Re! Viss ēters ir te! Uzspodrināta Latvijas neatkarības cīņu piemiņas vieta Bumbu kalnā Rīgā. Restaurēts piemineklis un atjaunots informācijas stends, kas atgādina, kā 1919. Gada rudenī tapa Latvijas armijas plāns un izejas pozīcijas izšķirīgiem uzbrukumam Rīgas atbrīvošanai no Bermonta karaspēka. Un temat turpina Judīta Čunka. Bermontiādes laikā balderājas kāpās, kleistos bija skraišs mešs un stiepās ierakumi. Te atradās Latvijas armijas Latgales divīzijas komandpunkts, kur 1919. Gada 1. Novembrī divīzijas komandieris Krišjānis Berķis parakstīja pavēli sākt operāciju, lai atbrīvotu Pārdaugavu no ienaidniekiem. Latviešu vienības gāja cīņā pret daudz lielāku pārspēku. Ar smagiem zaudējumiem un lieliem upuriem naktī uz 11. Novembri izdevās atbrīvot Pārdaugavu no bermontiešiem un pēc tam jau arī Rīgu. Šis ir brīdis, kad atcerēties, kad nu, mēs tomēr izcīnījām savu neatkarību. Nebija tā, kā mēs dzirdam propagandā, kad kaut kādi mums uzdāvināja vai no Rietumi vai Ļeņins vai kāds cits uzdāvināja mums neatkarību. Nebija tā, mēs izcīnījām ar asiņainām cīņām. Bijušie Latgales divīzijas štāba virsnieki 1939. Gadā, 1. Novembrī, te atklāja granīta pieminekli ar bronzas plāksni, kurā attēlota 1919. Gada novembra kauju schēma. Padomju gados tā pazuda. Kopš tā laika bronzas plāksne atjaunota un pazudusi vairāk kārt. Es viņu izgatavoju 15 gadu atpakaļ. Šoreiz es viņu vienkārši norestaurēju. Tēlnieks Genādijs Stepānovs saka, ir liela cieņa pret šo piemiņas vietu un prieks, ka viņam ir izdevies veidot šo plāksni. Viņš atceras, cik toreiz ir bijis grūti pirms 15 gadiem ģipša maketā atveidot mazos burtus. Lai nodrošinātu tādu saglabātību, viņš atlēma čuguna. Bija grūtības, atlējām tikai no trešas reizes. Kvadrātmetrs ir tas kritiskais platums, un metālam ir garš ceļš. Viņš tā kā nu, smagāk lējas. Mēs tā noformulējam, ka tas mūsu ģimenes objekts. Jo pie burtu liešanas piedalīs gan sieva, gan meita, gan dēls. Tādā laikā, jo burti bija daudz, bija jālē ģipsi un jāmonti ļoti skrupulozi uz tās plāksnes. Šoreiz granītam atjaunotas šuves plāksnei noņemti krāsu slāņi, jo mazie burti bija kļuvuši nesalasāmi. Restaurēts arī informācijas stends, kas stāsta par Bumbu kalnā notikušo Bermontiādes laikā. Judīta Čunka, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.